Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šodien ir gaidāma kārtējā karstā diena un gaisa temperatūra visā valstī paaugstināsies ap 29-33 grādiem. Lielākoties valstī bez nokrišņiem, bet Kurzemē gan ik pa laikam veidosies negaisa mākoņi un ir gaidāms tātad lietus, ducinās pērkons un attiecīgi pastiprināsies arī vēja brāzmas. Pārējā valstī gaidāma visai saulaina diena. Rīgā šobrīd saule spīd un rīts jau ir karsts, arī dienas laikā saglabāsies visai augsta gaisa temperatūra 31-32 grādi. Īs par turpmākajām divām dienām, respektīvi brīvdienām, rīt dienas laikā valsts rietumos un arī valsts centrālajā daļā ik pa laikam ir gaidāms lietus un arī pērkona negaisa, savukārt šonakt līs pārsvarā Kurzemes pusē. Gaisa temperatūra rīta dienas laikā Kurzemē 24-28 grādi, savukārt pārējā valstī 29-33. Svētdien vietām nedaudz līs, tomēr jāteic, ka nokrišņu kopumā būs krietni mazāk un gaisa temperatūra arī būs nedaudz zemāka. Dienas gaitā 23-29. Pareizais laiks 8:06.